Bez svētkiem nedzīvosim, mums vajadzīgs ir prieks. Ar šādu moto Vestienas bibliotēka svin savu simtgadi. Tai par godu ēkas logā aplūkojums neliels ieskats vēsturē, kas liecina, ka laiku lokos te strādājuši 18 bibliotekāri, no tiem visilgāk, no jau 33. Gadu, Jūsma Gorodņikova, kura bibliotēku vada arī patreiz. Tad, kad es sāku strādāt, tad tiešām bija tā, ka nu, varēju pasēdēt arī grāmatu palasīt vai kādu zeķi pādīt. Nu, tas tradicionālais priekšsaks, nu, īstenībā tas stereotips bija diezgan patiess. Bet tagad tie laiki ir pagājuši uz neatgriešanos. Diena ir nu, tiešām ļoti noslogota. Ja nav apmeklētāji, tad ir mācības, novadpētniecības materiāla apkopošana arī. Tāpēc izstādēm jādomā. Šeit ir centrs. Mēs nākam, lai satiktos ar cilvēkiem, lai paņemtu grāmatas. Un pirmkārt arī ļoti, kas man šeit patīk, ka šeit var izkopēt jebkuru lietu, paprasīt jūsmai, piemēram, ja man vajag iesniegumu un es nevaru izkopēt ātri atskrien pie jūsmas, viņa to izdara. Var internetu paņemt. Ar vienu vārdu sakot, ir super vieta, kur var nākt, kur var satikties un es cilvēks, kuram grāmata ir ļoti svarīga, jo grāmata bagātina valodu. Es esmu laimīga, ka es varu šeit tā nākt un paņemt grāmatas. Nu, man bibliotēka, jāsaka, ir vieta, kur es uzaugu. Man bērnībā vecāmama šeit strādāja, un es šeit starp grāmatām arī gulēju. Tā viss man bērnība pagāja, kārtojot plauktus, guļot un lasot grāmatas. Es ļoti ātri iemācījos lasīt, un, protams, šobrīd es arī joprojām apmeklēju bibliotēku diezgan bieži un daudz lasu. Agnese stāsta, ka viņas ikdienas saistās ar skolu, līdz ar to sadarbība ar bibliotēku izvēršas arī profesionālā ziņā. Ziemeļvalstu bibliotēku nedēļa, lasītāju žūrija, dzejas dienas un citas aktivitātes, kurās viņa iesaist arī Vestienas jaunatni. Divus gadus pēc kārtas jau tagad piedalos Kaļājas runas konkursā, un esmu divus gadus jau dabūjis otro pakāpi. Trīs gadus esmu piedalījusies Skaļās lasīšanas konkursā. Tas jau man ir kā pierasts. Kāpēc nelasa jaunieši? Kā domā? Nezinu, pārāk daudz laika pavadu telefonā. Vienkārši viņam nav tāda interese. Nu, kā var nelasīt? Kā vispār var nelasīt? Tas ir, pirmkārt, viņiem tik mazs vārdu krājums, nelas grāmatas, tad no tā, kas ir, tiek ievietots internetā vai sociālajos tīklos, tur vispār neko nevar paplašināt nekādu vārdu krājumu. Grāmata, tas ir vārdu krājums, kad viņi vairs nespēja izteikties, viņi nespēja uzrakstīt sacerējumus, domrakstus, viņi nespēja izteikt, formulēt savu domu. Un grāmata ir vajadzīga, lai to darītu. Un es domāju, ka varbūt mana paudze tā to neuztver, varbūt drusku, nu, tā kā tie gadi. Bet šie jaunie bērni, es domāju, ka viņi augs savādāk. Es domāju, ka viņi sapratīs, ka tā ir vērtība. Taču kopumā, kā uzsver Jūsma, bibliotēkas lasītājs caur gadiem ejot nav mainījies. Lasa gan jauni, gan veci, gan sievietes un vīrieši. Pie tam interesanti, ka tieši patreiz aktīvākais lasītājs Vestienā esot kāds kungs. Savukārt grāmatu izvēle gan mēdzot tik pa laikam mainīties. Vismazākais pieprasījums tomēr ir pēc dzejas. Arī kādreiz bija populāras enciklopēdijas, tagad daudz vairāk informācijas tomēr atrodam internetā. Ļoti populāri ir no latviešu romānu no vēstures sērijas, kas nāk gan par ievērojumiem rakstniekiem, bet, nu, protams, nu, detektīvi, saucamie dāmu romāni, nu, vajag taču atpūt arī izklaidi tādu. Atskatoties vēsturē, Vestienas bibliotēka kādreizējā Madonas rajonā bija viena no pirmajām, kur projektu darba rezultātā tika iegūti datori. Toreiz vietējā pamatskolā strādā informācijas tehnoloģijā zinošs skolotājs. Viņš Sorosa fondam uzrakstīja projektu interneta pieslēguma un datoru iegādei. Un 2000. Gadā bibliotēka ieguva pirmos divus datorus. Šodien liekas prātam neaptverami, kā bija visa roku papīra kartotēkas. Nekas nebija pārskatāms. Tagad visa informācijas sistēma Alisa bibliotekām, kurā noteikti nu, viss sākot ar lasītāju reģistrāciju, beidzot ar attālinātu grāmatu pasūtīšanu. Ļoti pateikt tas, ka bibliotēka šeit saņemt jebkuru grāmatu. Ja es vēlos, piemēram, kādu konkrētu grāmatu, es jūs man pazem pasaku, es tādu un tādu grāmatu gribu. Jā, varbūt viņa šajā brīdī šeit nav, bet tā grāmata ir iespēja pasūtīt no Madonas, no kādas citas novada bibliotēkas, un grāmata ir šurp, un es atkal varu lasīt. Jāpiebilst, ka pirmsākumi bibliotēkai meklējami 1919. Gadā, kad Vestienas muižā no Devēnas un Vējevas tika atvestas mēbeles, lai iekārtotu pirmo bērnu rotaļistabu. Tajā laikā iekārtot arī bibliotēka. Tomēr oficiāli ziņās pausts, ka Latvijas jaunatnes savienības Vestienas organizācija dibina bibliotēku 1921. Gadā. Pēc kara bibliotēka tika atjaunota jau bijušajā tagad krājā aizdevu sabiedrības ēkā, pašreizējā tautas namā, un kur
mitinājās gan divas reizes mainot telpas, bet līdz 70. Gadu vidum. Pēc tam biblioteka tika pārcelta uz jaunām telpām pagasta centrā, kur tā, esot par sava veida kultūras, informācijas un izglītības centru, atrodas joprojām. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV. Šogad skrējienā Rīga-Valmiera Sīmaņa baznīcas kliņķi centīsies sasniegt vairāk nekā 150 skrējēji. Pagājušajā gadā tika labots 28 gadus vecs trases rekords. Tiesa, šogad uz starta nedosies pagājušā gada dāmu un vīru konkurentus uzvarētāji. Uzreiz pēc himnas tiks dots starts un distancē 107 km garajā dosies drosmīgākie skrējēji. Satikšanās vieta paliek nemainīga – Latvijas universitātes galvenā ēka. Šogad skrējienā noteikti stingrāki drošības standarti. Sportistus distancē kontrolpunktos drīkst pavadīt tikai cilvēki ar atļaujām. Īsti pirms došanās distancē kādam sportistam vēl nebija pārliecība, kāpēc dosies skrējienā līdz Valmierai. Es nezinu, es gribu patestēt savus spēkus, cik un ko es varu. Savukārt Ainārs Kumpiņš sacensībās piedalās jau sesto reizi. Vienu gadu skrējais finišu sasniedza pirmais. Patīk, nezinu, tradīcija, atmosfēra. Grūti pateikt, jo, ja no malas skatās uz skrējienu, kur tev jāskien visu laiku taisni gar šoseju, tad to grūti saprast. Bet pēc pirmā gada kaut kāds bija tās pacelājums un gribējās atkal un atkal. Motivē emocijas, jo tas, ko Ainārs teica, ka finišā vienkārši piedzīvo tādu nirvānu, ko tu nekad mūžā nevar savādāk dabūt. Tāpēc jau mēs tie skrējēji visu laiku tiecamies ar vien garāks distances, jo tās emocijas atkārtojās. Patika pirmo reizi, uzrunāju un jau praktiski noskrienot pirmo reizi, zināju, ka skriesim arī jau otro reizi un trešo reizi. To, ka skriešu otro reizi, es nezināju. Pērn trases rekordu uzstādīja skrējējs Pēteris Grīviņš, kurš 107 km noskrējis 7 stundās un 59 minūtēs. Pagājušo gadu darbs tika izdarīts, tāpēc šoreiz sportists distancē pavadīs savu sievu. Kā tad būs tie motivējošie vārdi sievai? Nu, to jau redzēs uz vietas, jo nevar jau zināt, kādā stāvoklī es viņus attikšu trasē, tā kā es ceru, ka viņi būs priecīgi. Jā. Šogad ar sacensībām ir tā čābīgi bijis, līdz ar to ir bijusi lieliski iespēja sagatavoties kārtīgi šim un nu, tā kā nekur uz kalniem īsti aizbraukt nav bijusi iespēja uz kādām citām sacensībām, tad ir lieliski iespēja skriet šogad šo. Tieši pusnaktī tika dots starts pie brīvības pieminekļa. Artītīs, tevi lēdzu! Esam juglā. Tulīt skrējēji izskries uz šosejas, melnā tumsā. Gaismā sportistus mēs redzēsim tikai austot saulei. Otro gadu pēc kārtas skrējienam piešķirts Starptautiskās ultraskrējēju asociācijas bronzas līmeņa status. Pirmo skrējējus ceļā pavadīja autori noskrieto laiku. Kamēr pirmie sportisti bija skrējuši no Rīgas, tuvajos kontrolpunktos sākās rosība. Augļi, olīves, gurķi, sirs, čipši. Kā jau restorānā? Kā jau restorānā, jā, savējais restorāns. Ko skrējējus vairāk gribi, saļo vai saldo? Arbūzs ar sāli. Tas ir kā ideālākais variants viņiem. Одну банку. Сюда. Сенит. Ceturtais kontrolpunkts. Skrējēji jau mērojuši teju maratonu. Lielākā cīņa sportistiem būs ne tikai pašiem ar sevi, bet ar saules radīto karstumu. Taču līdz saulāktam vēl jāuzgaida. Uz ceļa esošie skrējēji ar lampiņām galvā izskatījās kā miglā tīti jāņtārpiņi. Kontrolpunktā Raganā daudziem skrējējiem bija jāpieņem lēmums – turpināt sacensības vai izstāties. Šeit skrējējiem neturpināja visvairāk sportistu – kopā 11. Līdz finišam 61 km. Migla pamazām sāk izklīst un skrējējiem paliek smagāks kājas. Kontrolpunktos īpaši iecienīti ir arbūzi ar sāli un kola. Kājas ir tādas stīvs palikušas un vēders arī liekas, ka viss ir apstājies. Nu, presa savilkusies un nu, tādas sajūta, tādas kaut kādas. Nevar ne pēlpot nekā. Bet nu tā, lēnā garā, es domāju, ka tiks.
Saule rīt agrumā skrējējiem netraucēja, jo mākoņi vēl aizturēja tās starus, bet ap 18:00 diena iesiela arvien vairāk. Šogad trases rekords netika pārspēts, taču tas šajās sacensībās nebija svarīgākais. Katru gadu skrējiens tiek veltīts bērniem ar veselības traucējumiem. Šogad skrējiena ziedojumi tika vākti 8-gadīgiem dvīņiem – Tomam un Edžum. Mums ir nepieciešamas rehabilitācijas, tikko atgriezāmies no Čehijas, bija muskuļu pagarināšana Edžum, līdz ar ko mēs tagad brauksim augustā uz intensīvo terapiju. Stiprināsim muskuļus, celsimies kājās un tas arī ir mūsu galvenais tas mērķis, uz ko mēs ejam, ir rehabilitācijas, ortozes, apavi. Šī ir pēdējā taisna pirms skrējiena Rīga-Valmiera noslēguma. Pirmie skrējēji Valmierā pie Sīmaņa baznīcas kliņķa ķersies jau ap 8:30 rītā. Tā kā es pieredzēju šoreiz ļoti daudz jaunu, es nekad nebiju pa nakti skrējis. Es nekad, man bija vispār grūti iztāloties, kā mans organisms rieģies. Sākums man gāja baiga labi, tad visi man paprasīja, tu pirmo reizi? Jā, es sapratu, ko viņi to domā, jo vēsturiski, ja skatīsimies, tad visi, kas no Rīgas iziet pirmie, viņi vai nu nefinišē, nu vai ne viņi kaut kur beigās vienkārši. Un tad, kad man es pateicu, jā, viņš tā pasmīnēja, es saku, redzēsim. Savukārt starp dāmām pirmajā vietā ierindojās Vita Devjatņikova, kur distance noslēdz 10:10. Lotārs Zariņš, Reinis Žagariņš, RTV.